Katra mācību gada sākumā mēs saņemam ziņas par to, ka pietrūkst skolotāju vai šogad situācija ir sliktāka nekā citus gadus. Nē, noteikti nav sliktāk. Tas, kas ir, ja, tad, kad mēs runājam absolūto skaitļos, izklausās daudz, bet ja mēs skatāmies procentuāli, tie ir 3% skolotāju, kas šobrīd sistēmā kopumā trūkst. Un te ir labie stāsti, piemēram, ziņas no Liepājas pašvaldības vai no Daugavpils pašvaldības, kuri saka, ka viņi ir visas vakantes nokomplektējuši. Vienlaikus mēs redzam, ka Rīgā ir vairāk trūkstošo skolotāju. Es domāju, ka mums skolotāju jautājums būs aktuāls vēl pāris gadus, jo ir jāsaprot, ka notiek arī paaudžu nomaiņa. Vecuma grupā no 45 uz augšu mums ir lielākais skolotāju skaits. Tā labā ziņa, man liekas, ir tajā, ja mēs mērtiecīgi, secīgi ejam ar atalgojumu pieaugumu, ar atbalsta mehānismiem, budžeta vietas jaunajiem pedagogiem, stipendijas jaunajiem pedagogiem, šobrīd arī caur mācību spēku un iespējamo misiju gatavojot skolotājus. Tad pēdējais ministra kabineta lēmums, kam ir jāaiziet arī likumā, ka pašvaldības var atbalstīt ar transporta kompensācijām daudzas lietas, kas tiek darītas, lai piesaistītu jaunos skolotājus. Vienlaikus pretī liekot, protams, arī prasības. Šobrīd, teiksim, lai iestātos programmā, skolotājs ir jābūt vidēji atzīmē vismaz 7. Nu, mērķis ir piesaistīt labākos no labākajiem, un tam, protams, paies zināms laiks, bet es teiktu, ka tā vilkme uz skolotāju vietu ir pieaugusi. To mēs redzam arī pēc Latvijas universitātes, kur šis studējošo skaits ir pieaudzis. Ne visās grupās, gribētos vairāk, bet nu, tā tendence ir nu, tāda optimistiska. Bet vai ir pieauguši arī vilkme pēc tam tiem, kas mācās par skolotājiem, nonākt skolās? Jā. Tad mums ir absolventu monitorings, un ja mēs raugamies uz tur pa gadiem mēs varam skatīties līdzi, un atkal jau mēs neesam kaut kāds izņēmums uz pasaules kartes. Tas lielākais risks parasti pirmo 5 gadu laikā pazaudēt jauno skolotājus, un tādēļ arī viens no atbalsta mehānismiem ir šī mentora programma gadu pēc tam, kad skolotāji ir nu, beiguši savas studijas un sākuši strādāt skolā, lai būtu šis atbalsts. Tā ir viena lieta. Un arī runājot 2. septembrī ar skolotājiem, viņi ļoti atzīmē, cik svarīgi ir, kāda ir vide skolā, un te ir ļoti liela loma skolas direktoram. Kā viņš veido savu akadēmisko komandu, kā viņš rada šo vidi, ka skolotājiem gribas iet uz darbu, ka nu, ir iespēja augt skolotājiem, veidot arī tādu karjeru zināmā mērā. Jā, tas ir visā pasaulē izaicinājums, kā šos skolotājus, kas ir atnākuši pēc studijām, saglabāt skolā. Un viena lieta, kā es redzu, ka mums parādās skolotāji, kas ir daļēji strādā skolā, daļēji kaut kur citur. Nu, īpaši tehnoloģiskajos priekšmetos, gan matemātikā, IT kompetencēs. Un ir daudz cilvēku, kas nu, varbūt ne uzreiz 20 gados saprot, ka grib būt skolotāji, bet saprot 30, 35, ka ļoti labprāt būtu skolotāji. Un šobrīd ir skaidri iezīmēts ceļš, kā tu vari nokļūt skolā, un tev nav jābūt pilna laika tikai skolotājiem. Tā ir savienojuma lieta, un es patiesībā aicinu arī skatīties uz to, kā uz viena cikla profesiju, kur jūs varat būt arī skolotājs. Jūs pieminējat vienu šo risinājumu, kā atbalstīt pedagogus ar grozījumiem likumā, tātad plānots atļaut pašvaldībām kompensēt pedagogu transporta vai dzīvojamās telpas īres izdevumus. Kāpēc ir pamats domāt, ka šādām kompensācijām pedagogu vakances aizpildīsies raitāk? Es teiktu, ka nevar būt tik daudz aizpildīsies raitāk, cik nodrošināt iespēju tiem skolotājiem, kur, teiksim, pašvaldības veic kādas pārmaiņas savā skolu tīklā, nokļūt līdz darbam, nepalielinot savas izmaksas. Nu, teiksim, Bet vai tas būtu godīgi pret tiem pedagogiem, kas šādas kompensācijas nesaņems? Nu, zinat, protams, jautājums par godīgumu te ir tā, ja ir bijušas vairākas skolas un šobrīd pašvaldība ir nolēmusi, ka no bērnu skaita dēļ, iedzīvotāju skaita dēļ, viņi mazina skolu skaitu vai samazina izglītības pakāpes, tad man liekas, ka ir taisnīgi, ka skolotājiem, kas strādājuši, ir attālināti, nu, teiksim, tālākās vietās, ir iespēja strādāt citā vietā, un mēs jau gribam skolotājus saglabāt, mēs gribam, lai skolotāji visi strādātu skolās. Un īpaši svarīgi būtu tiešām nezaudēt skolotājus, kam ir labas kompetences un kas ir iegūst labus rezultātus darbā ar bērniem.